Krāpnieki nekur nav pazuduši un joprojām mēģina apkrāpt Latvijas iedzīvotājus. Viņiem tās, diemžēl, arī izdodas un šogad izkrāpt jau gandrīz 3,2 miljoni eiro. Valsts policija norāda, ka patiesā summa visticamāk ir vēl lielāka. Vispopulārākā krāpšanas schēma ar vienu ir telefona zvani, uzdodoties par kādu, kuru upuris varētu uztvert par uzticamu personu. Popularitāti guvušas arī viltus investīciju platformas. Notvert krāpnieks, kur dzīvo ārpus Latvijas, un nereti arī ārpus Eiropas, ir grūti. Policija arī norāda, ka veiksmīgi apkrāpti tiek dažādi cilvēki visās vecumgrupās. Pastāv dažādi aizspriedumi. Šie cilvēki nekādā veidā nav mazāk gudri, kā mēs visi pārējie. Mēs esam mēģinājuši noskaidrot, nozīmēt šo profilu. Jūs būtu pārsteigti, uzzinot, cik tur ir daudz cilvēku ar augstāko izglītību, doktora grādiem. Formālā izglītība un IQ nav nekāda sakara ar to, vai cilvēks kļūs par upuru vai ne. Risinājumi, lai starpvalstu dienestu sadarbību uzlabotos, ir jāmeklē. Tikmēr policija iedzīvotājus aicina būt modriem un neizpaust nec savus personas datus, nec bankas datus svešiem zvanītājiem.